Jēkabpilī mēdz teikt, ka neviens pasākums nevar notikt bez Jāņa Lāča, un tiešām Jēkabpils pilsētas domes fotoreportieris, hronists Jānis Lācis paspēja būt klāt teju ikvienā notikumā, lai iemūžinātu to fotogrāfijās. Fotografēšana Jāni ieinteresēja jau bērnībā, kad viņš vēl maz zēns redzēja, kā māte plēš un dedzina ģimenes fotogrāfijas, lai tās nenonāktu padomju varas rokās. Līdz mūsdienām saglabājušās vien dažas viņa bērnības bildes. Fotomākslu viņam palīdzēja apgūt fotogrāfs Kārlis Mellups. Viņš man sauca Lāču Jāni. Es jau biju maziņš šitās, un viņš jau liels pieaudzis vīrs. Nu, Lāču Jāni, tā ko, tad atkal atnāca, man 3 km bija jāiet līdz viņam un skrēju katrā brīvajā brīdī. Un tik tālu es aizgāju, kad viņš jau man uzticēja daudz darbus attīstīšanas, fiksēšanas, skalošanas un beigās jau pielaida pie paša fotoaparāta. Un tā no bērna kājas vienkārši gāju un pats attīstījos izaugu. Jānis ir fotografējis dažādiem preses izdevumiem. Viņa fotogrāfijas ir izmantotas izziņas materiālos un citās publikācijās. Nu jau teju 20 gadus Jānis aktīvi iemūžina Jēkabpilī un apkārtnē notiekošo strādādams Jēkabpils pilsētas pašvaldībā. Būtībā fotogrāfs ir dokumentējis vairākus ievērojumus posmus latviešu tautas vēsturē, gan nebrīvē pavadītos gadus, gan cīņas par Latvijas neatkarību, gan laiku, kas jau pavadīts brīvā valstī. Tomēr Jānis Lācis darīja daudz vairāk. Viņš ne tikai fiksēja notiekošo ar fotoaparātu, bet pats bija aktīvs atmodas dalībnieks. Es sevi uzskatu par savu dzimtenes patriotu, jo ne tikai tie ir skaļi vārdi, bet es arī to daru. Un tie spilgtākie brīži jau ir, kuri jau sākas 80. Gada beigās. 80. Gada vidū jau ar brīvības pieminieku apmeklējumiem, ziedu nolikšanām, tur šīm bēgšanām un skriešanām, kad tur vajāja šī okupācijas vara mūs nelaida klāt. Protams, tad sākās tautas frontes arī dibināšana, un tad Baltijas ceļš, tas ir vispār pasaules vēsturē pirmais, vienīgais, viņu atkārtot nav iespējams. Tātad es arī esmu viens no organizatoriem, es biju tautas frontes domnieks no Jēkabpils. Es esmu priecīgs un lepnis par to, kad es tur biju, es tur organizēju, es to darīju. Un arī manas fotogrāfijas tagad ir UNESCO lielajā grāmatā un UNESCO fondos mūžīgi mūžos no Jēkabpils pa Baltijas ceļu. Jānim tuvas ir ļoti dažādas jomas. Viņš bijis mūrnieks, restaurētārs, šoferis, elektriķis, 26 gadus skolojas jaunos elektriķus, visu laiku darbojies politikā. Viņš bijis arī pašdarbnieks, dziedājis un dejojis, tāpat bijis autosportists un svarcēlājs. Bet pirmkārt un galvenokārt Jānis visu mūžu ir Latvijas patriots, kurš gatavs aizstāvēt savu zemi un tautu. Jānis kopā ar domu biedriem dibinājas 56. Zemessargu bataljonu un joprojām ir aktīvs zemessargs. Mēs esam izauguši tādi, kādi mēs esam šodien. Kaujas spējīgi, ļoti spējīgi, vārds ir vietā. Esam pietiekoši labi ekipēti, iespēja robežās, protams, naudas daudzumā, jo nav vēl šie 2% valsts budžetā atvēlēt aizsardzībai. Jā, ir mobilizācija, mēs visi esam apmācīti. Visi esam nodrošināti, un mūs nebaida neviens ienaidnieks. Jānis nešaubās arī par to, ka nepieciešamības gadījumā ne tikai pieaugušie, bet arī jaunieši būtu gatavi aizstāvēt savu valsti. Es lepojos ar mūsu jaunatni. Es lepojos. Runāsim lokāli. Varbūt nevis visā valstī, bet lokāli te, kur es esmu. Patreiz savā pilsētā Jēkabpilī. Mums taču redzēt, ir pilsētā jauniešu dome, ko viņi nav spējīgi tikai izdarīt. Es nevaru nosaukt, ko viņi nevar izdarīt. Dzied, dejo, sporto, lūk, arī šādos te lāpu gājienos. Viņi ir pārtapuši pa jaunsardzi, viņi stājas šajā jaunsardzē ar skaidru apziņu, ka viņi varbūt nākošie zemessargi, nākošie dzimtenes militāri aizstāvji. Tātad šeit jau ir tas patriotisms, un ja akurāti kaut kur viņa pietrūksta, tad tā ir mana vaina, mana vecuma cilvēku vaina, jo katram vecākam, katrai ģimenei savus bērnus ir jāaudzina.
Jānis Lācis ir cilvēks, kurš tic labajam. Gadu no gada fotografēdams pilsētā notiekošo, viņš ir atradis daudz pozitīva, ko citi ikdienā nepamana. Jēkabpils, es ar viņu lepoju, savu pilsētu. Notiek tik daudz pasākumi, ir tik daudz izaugsmes. Katru dienu, pilnīgi katru dienu, es ticu savai pilsētai, saviem cilvēkiem. Tas ir vienkārši, kā tev patīk, ļoti skaisti un patīkami. Jānis ir gandarīts par viņam piešķirto 3 zvaigžņu ordeni, bet viņš uzsver, apbalvojums rada ne tikai prieku par paveikto, bet arī lielu atbildību par turpmāko darbu. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.